Varētu teikt, šis bija trakākais iepirkšanās skrējiens manā dzīvē, tāpēc, ka sākumā bija jāiekļūst finālā. Un, lai to izdarītu, man nācās ievīrēties ar diviem puišiem, kuri nebūtu negribēja man laist. Skrēja jaunas, dabūja aploksni. Būtībā es iepērkos spontāni, bet tajā pat laikā es esmu ļoti pedantiski un man ļoti patīk sarakstīt visu, ko man vajag. Trakākais iepirkums bija tepat Alfā, un tie bija ādas dīvāni, kuras varbūt man mums nevajadzēja. Saskatoties uz mani, jūs uzreiz varēsiet pateikt, kam es esmu gatavojusies, vismaz esmu mēģinājis sagatavoties, un tā ir došanās uz Mārtiņdienas gada tirgu. Es ļoti, ļoti gribu noķert 1000, un ja tā notiks, tad visiem, kas par mani būs balsojuši, es uzcepu garšīgas gaļas pīrādziņas. Krāsaini rudeni!